Ar katru gadu aizvien mazāk paliek to, kuri barikāžu laikā brīvības un neatkarības sardzē stājās paši. Bruņojušies vien ar pārnēsājamiem radioaparātiem siltu tēju un ticību, ka cilvēku ķēdes un pašu celtās barikādes nosargās mūsu Latviju. Šodien sākas barikāžu piemiņas pasākumi un arī tepat laukā pie Latvijas televīzijas ēkas šajā stundā tiek iedegti piemiņas ugunskuri. To atblāzmā 99 jaunsargi gatavi apliecināt savu uzticību valstī. Lai stāstītu par to plašāk, mums tiešādē pievienojas Aika Ince. Labvakarāja! Labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Jātiec ļoti svinīgs, vēsturisks un brīnišķīgs brīdis šeit Zaķulā tieši šajās minūtēs. Mums aizmugurē ir redzami jauni puiši un jaunas meitenes no visas Latvijas. Gandrīz 100 jaunsargi ir ieradušies šeit Zaķusalā vietā, kur savulaik mūsu tēti un mammas stāvēja cieši plakām, lai sargātu mēdija brīvību, lai sargātu televīziju, lai televīzija varētu raidīt barikāžu laikā un stāstīt par to, kas patiesībā notiek un kā mēs cīnāmies par brīvu Latviju. Lūk, viņu bērni un mazmazbērni un mazbērni ir ieradušies šeit, lai nodotu svinīgo solījumu. Jaunsargi nezvēr, viņi nodot solījumu un šajā solījumā viņi sola savu uzticību Latvijai. To, ko viņi teiks, mēs noteikti dzirdēsim panorāmā, jo šobrīd viņi tikai gatavojas šim solījumam, bet šeit Zaķusalas krasmalā piemiņas pasākumu barikādē ilgs līdz pat vēlam vakaram. Pie piemiņas ugunskura satiksies tie, kas šeit savulaik atradās. Mēs redzam, ka pie ugunskura ir pulcējušies barikāžu laika aktīvisti, atmodas laika aktīvists, redzēja Romualdu Ražuku, redzu barikāžu muzeju vadītāju un daudzus citus, kurus mēs atceramies no to dienu skaudrajiem kadriem. Savukārt, šodien Latvija sāka pieminēt jau agrāk, un tas notika pēcpusdienā kādā citā ļoti nozīmīgā vietā. Vecrīgā savulaik doma laukumā pulcējās cilvēku 100 un 1000, kas nomainīja viens otru pie barikādēm un gāja nedaudz sasildīties doma baznīcā, lai atkal turpinātu būt uz barikādēm. Nu lūk, un doma baznīcā šodien tika atklāta ļoti nozīmīga jauna vitrāža, kas arī ir piemiņa šim laikam. Un par to, kā tas notika, skatāmies reportāžu. Šodien atklātā vitrāža ir stikla un gaismas saspēle, kuras autors barikādēs pats nav piedalījies, jo bija pārāk mazs. Uzrunājot cilvēku sev apkārt, kāds sāk atmiņām par barikāžu veidošanu, kāds atcerējās par neziņu, kāds uzsvēra kopības sajūtu, tomēr visus vienoja šī deksme par brīvību un gaišas domas par nākotni. Un līdz ar to mēs ar tēvu piešķīrām mākslasdarbam nosaukumu Ar deksmi par brīvu Latviju. Šodien salst. Barikāžu dalībnieki atceras, ka sala arī toreiz. Man liekas, ka bija tieši tā pati. Man maz sniega un tās diezgan liels augstums, jo es vienu dienu pēc barikādēm nokļuvu Zviedrijā, jo man bija augstākais padomes mandāts meklēt palīdzību rietumos. Un es zinu, ka es biju vienā plānā jaceņā no Rīgas izbraucis un beigās dabūju plaušakarsoni pēc tā visu lielā ceļojuma. Jā, bet, nu, bet bija arī kaut kas cits. Jā. Bija tie dūmi, ugunskuri un man liekas, ka tas sildīja. Vitrāža tapus par tautas saziedotiem līdzekļiem 142 000 eiro un tā skatāma vietā, kur barikāžu dienās bija ierīkots medpunkts. Šeit varēja ienākt un sasildīties un padzert siltu tēju, maizītes un uz soliem atpūsties. Beidzot ar to, ka šeit nāca kori un dziedāja priekš barikāžu dalībniekiem, te ik pa kādam konkrētam laikam nāca mācītāji un sacīja uzrunas. Un visādā veidā šeit notika gan garīga, gan fiziska tāda stiprināšanās. Un šeit arī tieši Marijas kapelā, kur tiek atklāta mūsu jaunā vitrāža, te bija medpunkts, kurš bija gatavs uzņemt nepieciešamības gadījumā, ja kādam būtu nepieciešama palīdzība, kas arī, kā mēs zinām, notika. Thank you.
Lūk tā, mūsu dzimtene, par to tikko dziedāja koris un par to šeit šodien savu solījumu ir gatavi dot jaunsargi. Šobrīd viņus uzrunā Romualds Ražuks, bet pēc tam sekos svinīgais solījums. Savukārt mēs panorāmā turpināsim stāstīt par to, kā Latvija atzīmē barikāžu laiku. Laiku, bez kura mēs nevarētu tagad raidīt jums skatītāju, un laiku, bez kura nebūtu neatkarīga brīva Latvija. Bet tagad gan atgriežamies studijā pie tevis, Laura.